Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji, labrīt arī vecstāviem. Jā, rīta agrumā viņi ir modušies. Paldies. Vai jūs no kameras? Modušies visai mundri, un tad nu, man arī gribas jautāt, vai nebija grūti, kur jūs to spēku, to enerģiju, vai tā ir kaut kāda rīta rosma, vai tās ir veselīgas brokastis, kas ir jūsu noslēpums? Ko tu teici? Mildronāts. Dažam mildronāts, bet daži negāja gulēt, Oļģerts nav gājis gulēt. Es neesmu gājis gulēt. Nu, redzi. Bet kāpēc jūs neguļat? Ko tad tik vēlu, ja tik agri jāceļās? Var nepamosties. Nu, laikā. Laikā. Bet jūs visi pieci šeit esat ieradušies, un, ja es pareizi saprotu, tikai tagad esat sākuši muzicēt. Kā? Kā radās šī ideja? Nē, mēs sen jau spēlējam. Bet, bet dziesma pirmā publiski ir tikai tagad parādījusies. Jā, bet mēs neesam vainīgi, ka tā. Kas tam bijis par iemeslu? Rolandam ļoti vēl no ierakstu studijām, un mēs ir nevarējām ierakstīt to dziesmu. Viss. Tagad mēs atradām zāles, kurā viņam vairs nav vēl no ierakstu studijām. Pavisam vienkārši. Aha. Labi, un jūsu jaunā dziesma. Nav jauna. Kāds ir vispār vecā dziesma? Dziesma ir par testamentu, bet kāds ir vispār dziesmas žandrs, vai jūs esat vecstāvi, kuri... Kādu mūziku izpildu? Tur taču ir viss, nu, tā ir dziesmā ir pa mīlestību, viss skaidrs. Mēs jau to dziesmu vēl neesam dzirdējuši. Ā, nu tad mēs jau sākam, ka dziesma būs pa mīlestību klausties uzmanīgi. Tad jūs jau neko neesat dzirdējuši. Un jūs esat arī radījuši videoklipu. Kā ir vai nebija grūti, jo tas tomēr tāds varētu būt gana ilgs process? Vienkārši gāja kamera līdz mūsu ikdienas gaitās. Un viss? Viss stundu filmēja pusstundu, nu kaut kas tāds, stundu krāmējās, operators pusstundu filmēja. Es domāju, ka daudziem skatītājiem jūs esat kaut kas jauns, ģimene noteikti par jums zina gandrīz visu, bet ko jūs interesantu par sevi var pastāstīt? Kaut kas jauns! Mēs esam kaut kas, tas ir kaut kas jauns, ka mēs esam kaut kas jauns! Kaut kas jauns! Tas kaut kas trak! Un ģimene zina visu. Es teicu gandrīz visu, gandrīz visu. Bet nu labi, varbūt kāds interesants fakts par jums, kā grupu. Sākumā mēs bijām 12. Es laikam nejautāšu, kur palika pārējie. Tu prasi interesantu faktu par grupu. Labi, bet vispār kāda jums grupā tā ķīmija? Jūs esat draudzīgi vai tomēr ķildas, likstas? Mēs esam draudzīgi izņemot Zīgis un vēl dažs labs. Bet vispār, nu, jūs tā kā plānojat arī turēties kopā un varbūt radīt arī vēl kādu dziesmu, kas būtu klausāma visiem? Mums jau ir. Testaments. Arī, un tad būs vēl mēs pamazām. Esat ceļā arī uz albumu? Jā, sarunāt ir studija. Četrām dziesmām jābūt, mums teica jau citi žurnālisti, ka četrām dziesmām jābūt, tā ka būs četras dziesmas, tad būs šot albums. Labi, bet es domāju, ka šajā rītā tad mēs varam sākt ar to pirmo. Neuztraucieties, būs labi. Pagai, būs. Būs labi. Ejiet vietās, mums to viņi jāspēlē. Kad mēs sākam? Tagad. Pagai, tad... Es paņemšu mikrofonu. Jūs arī mani? Jā. Čau, Valija, čau. Žigols, viss orģināls Vēl uz riepām spīd solidols Man nav grauzusi sieva, pat ne Rīgas sāls Varētu pateikt, mazliet nelegāls Un sienas sačukstās rādīt klausās Kam tas tiks, kad vecais
nav mana testamenta sārakstā. Nekas jautāt, bet no garāžas līdz jūrai viens grības kāds, kur var paslēpties no sievas un Rīgas sāls, runājot vien kļūst sentimentāls, un sievas sačuks. Paldies par šo mīlas dziesmu.